Sveiciens visiem SketchUp lietotājiem 25. februāra konsultāciju dienā. Šoreiz vēlējos pastāstīt no sākumā par lieliskiem jaunumiem iznākusi vīrei 5.1 versija SketchUpam. Un, nu, es teiktu pēdējos gados ar vieniem no visforšākajām izmaiņām. Par tām sākumā paskatīsimies. Un pēc tam droši arī iesūtiet arī savus jautājumus, tīri par SketchUpu vai vīreju, mēģināšu par tiem atbildēt. Droši rakstiet komentāros. Un pirmām kārtām, jaunais servis, kas pieejams vīrejiem. Chaos Cosmos. Tātad tas būtu jauns veids, kā iegūt ļoti augstas kvalitātes 3D modeļus, kas jau būtu gatavi darbam ar vīrei uzreiz SketchUp vidē. Tātad turpat no vīrei rīkjoslēs jūs varētu atrast bibliotēku gan ar kokiem, gan ar interjēru objektiem, cilvēkiem un cita veida elementiem. Teiksim, līdzīgi kāds jau būtu pieejams programmās kā Lumion, kā Twinmotion, kad mums ir jau skaistas bibliotēkas ar objektiem. Nu, to pašu tagad ļoti vienkārši iegūt arī vīrei par SketchUpā. Nu, šoreiz īpaši arī pacentušies, teikšu, ar saviem papildus video materiāliem. Un varbūt pamanīsiet arī, tad vīreis pilnībā pamainīs savu identitāti. Visiem produktiem un arī mājaslapā. Un tātad vēl par tiem objektiem, ko jūs iegūsiet. Tātad pārsvarā bija tā, ka ja jūs vēlētos ļoti augstas kvalitātes kokus iegūt, dažādus augus, cilvēkus, tad variants bija doties uz dažādu mājaslapu bibliotēkām un tur tos pa maksu varētu lejuplādēt. Iegādāties. Un tātad daļa no šiem modeļiem tagad jau būtu pieejama šajā servisā iekšā. Un īsā 10 minūšu video parādīšu, kā mēs tieši varētu praktiski to izmantot. Un, nu, radot tādu pavasarīgu vizualizāciju, tātad darbs būtu tieši ar vairāk eksterjēru objektiem, kur parasti arī lielākā problēma ir, ka mums, ziniet, ienesot SketchUpā 3D koku, kaut vai vienu, kas nāks pat aizsno no 3D vērkaus, nu, pie lēnāka datora ļoti, ļoti vienkārši viņi būtu pilnībā nokārt. Bet, nu, tātad ar Chaos Cosmos mēs vīrei proxy objektus varēsim ienest iekšā ļoti vienkārši SketchUpā. Tā. Un tātad vīrei galvenajā rīkoslā būs jauna ikona Chaos Cosmos, kur būs vairākas sadaļas gan par 3D modeļiem, gan fona bildēm, un apakšas sadaļas par mēbelēm, par veģetāciju, un teiksim veģetācijā jau koki, krūmi, puķis, nu, šādi augi. Un sākumā tos var aprūkot šādā bibliotēkā, ja kādu no modeļiem jums jau ir lejuplādēt, viņi jau parādīsies jūsu tādā kā vietējā bibliotēkā, un nospiežot uz objekta tās download import ikoniņas, to varētu ienest iekšā uzreiz SketchUp vidē. Nu, ienesot iekšā uzreiz SketchUpā viņš tik smuks varbūt neizskatās, jo viņš ir kā vīrei proxy objekts, tātad aizvietots ar, nu, tieši tajās proporcijās izveidotu vienkāršoto formu. Nu, augi īpaši tādi netik līdzīgi izskatās kā gala variantā, bet viss, kas būtu mēbeles, visādi interjēra aksesuāri, nu, viņi jau kā tādi 3D modeļi būtu, bez materiāliem, nu, var vienkāršotu samazināt to poligonu skaitu. Nu, tas sākumā izveidoja tādu, nu, vienkāršu
parka daļu ar krūmiem, ko mēs ierobežotu. Nu, ar komandu, ziniet, flip, ar skaistu arī mirror, tātad spoguļa attēlu uztaisīt. Un tātad pēc tam var papildināt jau citu veidu objektiem. Keos Kosmos atcerās, kādā sadaļā mēs tikko arī aizvērām šo te servisu, un pa vienam varētu lejplādēt. Nu, atkal krums, viņš pagaidām tāds izskatās, protams, vienkāršots. Nu, viņas vajadzētu, protams, nedaudz sarotēt, lai viņi visi vienādi neizskatīties, ja mēs vairākas kopijas nesatiekšā. Nu, principā ir arī, jā, spraunis forš, rotate and scale multiple, kas ļautu randomā katru no augiem arī sarotēt. Un kas ir lieliski, tā, tas klāsts, kas pieejams ar visiem kokiem, ir vismaz samārā liels, es teiktu. Un arī mūsu tādiem platuma grādiem piemērots. Nav tā, ka būtu tikai kaut kādas palmas tur atrodams. Nu, re, un tā būtu pamata daļa, no, ko mēs no tiem īrēju proksijiem, no Chaos Kosmos izmantojam. Un papildus izmantoju tad SketchUp spraudnīti, maksas, kas saucās tā tūlītās cieti. Tātad uz plāknes uzlikšu vēl tekstūriņu, kas būtu, nu, tātad no vīrē iebūvētās bibliotēkas, vienkārši zāle. Un tad parādās uzreiz SketchUp modeļa. Tātad ar Add to Selection mēs uz noteiktas plāknes viņu uzliekam, un, protams, vienmēr vajadzētu viņu arī pareizā izmērā uzlikt, paņemot tātad sample paint rīku, iezīmējot, un tad pielieku parasti vienkārši 1-0, un tad pārsvarā jau atbilst vajadzīgiem izmēram. Nu, ne, tas visu arī sagrupēju, un izmantojot scatter spraudni, nu, uzlieku vienkārši, būs uz visas tās pamata plaknes zāle, vidēja gara, un ar generate tieši apstiprinu. Un pēc tam, nu, pavasarīgākai noskaņai, pievienoja arī puķītis. Arī uz tās plašas virsmas viņas tad tiktu pēc tam izkaisītas. Tik tā modulī tās būtu sataisīts, un, nu, var jau notestēt renderi. Nu, sākumā vienkārši pastāst, kā norenderētos ar procesoru renderējot, nu, nedaudz. Nu, bildu uzreiz es kaut kādu redzu, bet nedaudz ilgāk jāgaida, protams, kamēr norenderētos ar interaktīvo renderu vai parasto. Nu, daudz maz viss arī ok izskatās. Nu. Labākais, ka ar vīreju proksijas izmantojot, mums nav jāgaida vairākas minūtes, līdz tie visi objekti tiek ielādēti. Tātad atmiņā. Nu, sekundi jāpagaida un jau redzam rezultātu. Nu, papildus ir arī eksterēra objekti, piemēram, parka krēsli, tos var pievienot klāt. Nu, arī tātad visiem objektiem jau ir virsū labas kvalitātes vīreja materiāli. Nu, blakus tad arī viskas. Un pretēji tad otrā pusē arī. Un visu šo te kopā, nu, sakupējuši, lai nu, nedaudz lielāks jau tas parks man būtu. Ar rotēt iespējams, nu, negluži spoguļa attēlu, bet pretēji kopiju uztaisīt, izvēloties centra punktu noteikti. Tad rotējot jānospiež kontrolu, un tad mēs varētu šādi sarotēt. Sumēli izdzēsīsim ārā. Un nākošais
Kas man ir vairāk patīk šajos objektos? Cilvēku figūras ir trīs dimensiju un ārkārtīgi labas kvalitātes, es teiktu. Un tā daudzkārt ir milzīga problēma ar tiem cilvēkiem, lai viņus realistiski parādītu, jo viņiem vajag akurātu materiālu, gan drēbēm ar faktūrām visām, gan, teiksim, arī ādas materiālam jābūt tādam, lai āda neizskatītos plasmasīga. Nu, cik pasījos, lielākoties tie cilvēki diezgan labas kvalitātes ir uztaisīti. Un nu, nevajadzēs tad viņus likt klāt obligāti Photoshopā, lai tādas smukāk mūs. Jo tad mums ir vienmēr ar cilvēkiem tāds princips kā Uncanny Valley, ka ja, viņš varētu pa 99% izskatīties korekts, bet tas 1% ir tas, kas nojauc to reālismu, kā dēļ varētu izskatīties no tā nedaudz plasmasīgi tāda, piemēram. Un tad liekas, kaut kas īsti nav kārtībā. Nu, jā, ar skateri tad pievienoju vēl papildus šīs plaknes arī un pārģenerēju gan, teiksim, zālē, gan arī mūsu puķītēm. Tās ir uzstādītas atalē tikai renderēšanas laikā arī parādītās. Un tik tā būtu gatavs var notestēt ar parasto renderi, kas sanāk. Nu, skaista saulaina diena, bet nu, problēma tas, ka, piemēram, fons mums ir nu, tāds diezgan garlaicīgs. Ko var darīt? Mums tātad Chaos kosmosā ir arī ļoti daudz dažādas debesis pieejams. Nu, šeit parādās tās lejplādētās, bet būtu atsevišķi sadaļas gan, teiksim, priekš dienas skatiem, gan tās zelta stundas, lai nebūtu citos servisos, vēl viņas jāmeklē. Un tātad viņa pievienotā parādīsies tekstūru sadaļā, un es viņu ar kopiju nokupēju. Un tad, tā kā man ir izveidota domlait, es to domlaitu tekstūru sloto iekopēju iekšā šo te ienesto bildīti. Un parasto sauli vienkārši izslēdz ārā, lai apgaismojums būtu tikai no šī te domlaita. Nu, varētu jau lielākā izšķirtspējā norenderēt pamainu, lai renderēšana tad notiktos arī tagad jau ar videokartes palīdzību. Un, nu, jāgaida, pirmais, kad videokartes atmiņā viss tiek šī scēna ielādāt iekšā, un, nu, pēc jau kādu brīžu varēs sākt renderēt. Nu, rudenī, es teiktu, ļoti paveicās, tik pie jaunās RTX 3080 videokartes un gan uz tādām interjera, gan eksterjera scēnām, kur kādreiz renderējot, man pāris stundas aizgāja, nu, vismaz 5-6 kārta ātrāk tagad varētu norenderēt. Nu, kad pirmā kārta jau norenderēta, var jau diezgan labi redzēt, kāds ir gala rezultāts. Un tātad jaunajā vīrē versijā mēs varam pievienot uzreiz arī pēcapstrādes slāņus, kā piemēram, lai pamainītu, kāds būs kontrasts bildē, kāda būs ekspozīcija. Un tātad, ja sanāk kādu daļu pārdedzināt, tad highlight burn arī varētu samazināt. Nu, ne, un vēl ko iespējams, jā, no tām debesīm liekas, ka tā gaisma sanākusi varbūt pārāk tāda vēsa, no kā papildu slāņas arī, protams, var pievienot tur baltās krāses korekciju. Vienkārši labo taustiņu uzspiežot new layer un tātad white balance pievienojot klāt. Un tātad temperatūru varētu izmainīt. Nu tā, pēc tam jau tā bilde paliek tikai aizvien skaidrāka. Nu, šāda izmēra, 1500 pikseļu izmērā,
Nu, turpat nav jāgaida 5 minūtes, lai mums būtu diezgan labas kvalitātes tā bilde gatava. Un, jā, nu es teiktu, šī te Chaos Cosmos feature ir tā kā iesitas nedaudz lauciņā, kur visu laiku grozījās Lumions, kas ļāva ļoti ātri radīt tās vizualizācijas. Un kas labākais, ka bija tās gatavās bibliotēkas. No tagad, no, vairums droši vien varēs pat iztikt ar to, ko piedāvā Chaos Cloud. Un, jā, paskatieties tajos servisos, kas bija sadarbības partneri šim te Chaos Cloud. Nu, arī tur varētu papildus kokus dažādas augas iegādāties, ja nepietiek. Bet, nu, tā. Mekāšu lielisku feature, es teiktu. Noteikti izmēģiniet. Un ar ko varētu sākt? Nu, aiziet uz mājaslapu chaosgroup.com un sadaļā try varētu izvēlēties, izmēģināt. Tātad tā tieši vīrei for sketchupu. Download for vīrei for sketchup trial un uz 30 dienām jau būs iespēja palietot. Domājam, tad martā izveidosim papildus apmācības arī vīrejam. Tā interesi mums pēdējā nedēļā ļoti augusi. Var pasakot mājaslapas aktivitātēm. Tad jau jāliksim. Un pie reizes vēlējos pastāstīt vēl janvāri interesantu projektiņu kopā ar dizaineri Inesu Lapiņu uztaisījām. Nu, pašam nesanāk tik bieži veidot vizualizācijas, bet parādās kāds interesants uzdevums, tad arī iesaistos. Nu, šajā gadījumā uzdevums bija SketchUpā vizualizēt kamīns, kuram materiāls tātad būtu nu, ar aizmuguru izgaismotu Onyx. Un, nu, jā, protams, es teiktu, tas ir tāds variants, kad vizualizācija kā tāda ir ļoti svarīga. Materiāli, tātad, kas ir ļoti dārgi, lai tātad pārliecinātu klientu par tā vajadzību, nu viņam ir jāredz, kā viņa tajā telpā, kur viņš visu dienu atrodās, kā varētu izskatīties. Nu, ne, un tad, tur pats SketchUp vidē izveidoju arī vizualizāciju, palaižu kā scēnes pārēju. Jā, tā galvenā, jā, galvenais jautājums visu laiku arī bija par to proporciju, kādā to kamīnu veidot vai tā. To telpu, tas pārāk, par telpu pārāk nedominēs. Nu? Nu, šāda vizualizācija klientam ļoti palīdzēja tad arī. Jā, un par šīs te scēnas veidošanu, nu, ļoti īsumā, tātad man vienā scēnā ir piefiksēta stils, kuram nav nekādas ūdenzīmes, un šajā te blakus scēnā man būtu stils, tātad, kuram pa virsu ir ūdenzīme, vienkārši gatavā vizualizācija. Tas tāds ļoti foršs paņēmiens, kā uzreiz SketchUp vidē arī, teiksim, no vairākiem perspektīvas skatiem, ja būtu norandarēts, varētu parādīt to modeli. Jā, nu, jā, interesē ar Inesi kontaktēties, tad lapiņas telpa LV var piesties. Un, ko gribēju parādīt arī šī te projekta veidošanā, vēl viena ļoti interesanta vīrei feature sanāca izmantot. Tā parādījās tieši ar vīrei 5 par SketchUp iznākšanu un ļāva miksēt jau gatava rendera gaismas. Tātad, piemēram, kas, teiksim, man daudz laiku citreiz aizņem, ka ja es darbojos tīri ar interaktīvo renderi, tad mēģināt balansēt to interjēru, eksterjēru apgaismojumu, visas gaismas arī savstarpēji,
Jā, nu tā ir tā gaismas spēle vienmēr, kas jāveic, lai tāda skaista vizualizācija uztaisītu. Ar šo Lightmix feature es varu uztaisīt vienu gatavu renderi un pēc tam pa vienai saliekt iekšā katru no gaismām. Kā piemēram sākumā eksteriera apgaismojumu, tad vispārējo akcentu. Un, ja vajadzīgs arī, tad katrai no šīm gaismām mainīt toni, krāsu. Un jā, nu tātad ne tikai ieslēgt, izslēgt, bet arī to spēku un krāsu izmainīt. Nu, izveidoju šajā vizualizācijā tīri dažādos scenārijos, sākot no rīta līdz vakaram, kā mēs varētu gaismas saslēgt. Tā, un kā šāda tipa funkcija iegūt? Tāds jautājums. Un ļoti vienkārši es kaut vai šajā tukšajā scēnā radīšu no bezgalīgu plakni un novietošu. Tātad man būs viena sfēras gaismiņa no zemes un, teiksim, blakus vēl kādu rectangle gaismu. Tātad, ja es tagad uzlikšu, lai renderētos varbūt tad ar video karti. Un pie gaismām es redzu, man ir tātad scēnā rectangle light, sfēras gaisma un sunlight. Nu, šitais moments, ja gribēsies izmantot to Lightmix funkciju, ir, kad ļoti labi būtu tomēr nosaukt katru no gaismām, kas viņa tāda būs. Piemēram, ja tā rektangula gaisma būs kā kaut kāda ledus strīpa, nu tad attiecīgi vajadzētu ar rename pārsaukt. Vai tā, nu piemēram, kaut kāds led virtuves virsmā, ja būtu. Vai sfēra man būs spuldze. Kādā gaismā. Un kas ir jāizdara? Pie render elements sadaļas mums būtu jāpievieno slānis, kas sauktos Light Mix. Ok, tik tā būtu. Un pamēģini jau vienkārši palaist renderi. Ko es uzreiz redzu šajā te blakus sadaļā, man parādās tātad dažādas gaismas jau. Es redzu, ir saules gaisma, sunlight, spuldze, led, environment, tā būtu visa vide, self-illumination, tā būtu no gaisma, kas nāk, piemēram, no emisīvām gaismām kādām, kas mums gaismu izstaro. Nu, piemēram, tā var būt kā tajā vizualizācijā. Uguns gaisma vai, piemēram, televizora ekrāns. Tā. Nabaga dators nedaudz pamācās tagad. Portatīvais. Es tieši pārtraucu brīdī, kad nevajadzēja. Pamēģināšu varbūt nevis. Tā. Tīri ar procesoru norenderējot. Ok. Ļoti zemes kvalitātes bildīt norenderējās. Tad aizies pie Lightmix sadaļas un skatos, ja es izslēdzu ārā Sunlight,
tad visā scēnā tā arī pazūd. Un tad attiecīgi tāda spuldze mainīt gaismu. Environment tā būtu gaisma, kas nāk no debesīm. Tātad tā būtu atsevišķi no saules gaismas. Un self-illumination, nu, man nav neviens tāda tipa materiāls. Nu, re, un pie reizes tātad viena scēna varētu uztaisīt gan dienas, gan nakts scenāriju, kā norenderētu. Un, teiksim, arī var uzpēlēties ar to spilgtumu. Piemēram, tā sfēras gaisma pabakstu zemāku vērtību un uzreiz redzu, kāds ir tas rezultāts. Un es tad varētu pa vienai vienkārši saglabāt šo te gala vizualizāciju visos šajos scenārijos. Vai, piemēram, ja jums būtu vajadzība kaut kādā brīdī pēc tam atgriezties uz šo te gaismas miksēšanas funkciju, tādā gadījumā būtu pareizāk saglabāt šito te renderi kā vīrieja image failu. Tas ļautu vēlāk atverot SketchUpu un šo te frame buffer logu. Tātad ar file un load image atvērt vaļā to vīrieja image failu un jau veikt citas korekcijas funkcijas, kas būtu nepieciešamas. Tā. Par gaismu, kas būtu materiālu aizskariem, ir tā, ka kā sākumu es ieteiktu paņemt jau kādu no gataviem materiāliem. Tātad vienalga kādu plakni uztaisītu. Un pie vīrei asset editora atradīsiet ir tāda sadaļa kā fabric. Un tā. Un nedaudz zemāk skatoties, ielādēsies, ir curtains materiāli. Tātad tie ir tādi puscaurspīdīgi. Un tas ir svarīgi, tāpēc, ka nu, sarežģītākais parasti arī ir radīti materiāls, kuri tā daļēji maiž cauri gaismu. Nevis pilnībā. Tie būtu kā translucent materiāli, vai citādi arī aizskriem var veidot, nu, ka mums būtu tā pamata tekstūra un pa virsu uzlikt virsū, lai, nu, teiksim, ar tādu kā rūtojumu mums būtu tas caurspīdīgums. Nevis vienlaidīgs caurspīdīgs, bet jau ar mainīgu to caurspīdīgumu pakāpi. Un, nu, tādas var jau atrast vienkārši arī šeit gatavs. Tas laikam vienkārākais būtu. Tā. Tā, un, nu, pamata tēma par vīreju, tas arī būtu viss. Turpināsim ar jautājumiem. Ja nesanāks tagad atbildēt, droši vēl rakstat arī pēc semināra. Un, nu, ja interesē padziļinātāk apgūt vīreju, tad noteikti sekojiet mūsu jaunumiem nākošajā nedēļā. Jau būs zināmi datumi martā, kad sāksies apmācības.